komandas spēlē pietiekoši korekti. Apmainās ar appusējiem uzbrukumiem. Bīstams situācijas gan ir bijušas, bet nu, gan vienai, gan otrai ir pietrūkusi veiksme. Šobrīd tāls metiens no centra izpildu un vārti! Kārlis Bulāns, Ulbroks uzbrukuma līderis, izvirza Ulbroku vadībā 1-0. Jā, nu, jāsaka, ka šeit neveiksmīgi, nesaskaņojot. Bluķēts. Jā, nu, Jānis Peičs iepriekš pieminētais. Un vēl vieni vārti! Vārds gūst numur 30, Edgars Zeidlers. Nu, šajā situācijā... Jā, un net jākā un urbloki joprojām. Labi piespēli dālēm un vārti. Un lūk arī pirmie vārti, jau mūsu iepriekš pieminētais Alvas Dāla, kurš ļoti veiksmīgi izmantoja pa gaisu mest bumbiņu. Un... Jā, nu ar Jāni ir sanācis tikties laukumā. Ļoti interesanti ar viņu spēlēt. Un vārti! Numur 18, Ēriks Akulovs izdarīja precīzi metienu apmēram no basketbola 3-punktu līnijas un... Jā, metiens precīzi. Spēlēs pilnā sastāvā. Un vārti! Bulāns! Nu, lūk jau! Otrās trešdaļas izskaņā jau teicam, ka šī ieroču maiņa Bulānam ir nākusi tikai pa labi, jo viņš par šo te jauno stobru, kur teikt. Ulbrok ir izvirzījusies vadībā ar 3-2. Un lūk, lieliska kulo piespēle un dāle. No vārtu priekš atstāts pilnīgi viens pats. Gūst šos vārts. Varam redzēt, ka... Un cenšas būt. Metiens un vārti. Vārtus gūst Jānis Jaunzemes. Nu jā, ļoti interesanta standarta situācijas izspēle. Nu jā, principā... Nu jāsaka, ka Bramans šajā situācijā bija ļoti, ļoti tehniks un vārti. Kas nozīmē to, kad pirmajā spēlē Kocēnos ir notikusi neliela sensācija visticamāk, kaut gan jāspēlē vēl ir pusotra minūte. Vārtsargs jau atkal atstāja vārtus un tiek spēlēt. Un vārti! Jānis Peičs no tūs distances raida bumbiņu vārtu tālai augšējā stūrī. Nekas vēl nav beidzies. Minūte 10 līdz trešās trešdaļas beigām. Ķekava tikai mīnus 1. Škēvits izdara spēlētāju maiņu, bet es domāju, ka tas jau vairs neko... Nemainīs, jo varam apsveikt Ulbroks ar pirmo uzvarēto spēli šajā sērijā.